Sveicināti! Mana siltumsūkņa elektroenerģijas patēriņa 2024. gada novembrī. Ja es salīdzinu šo gadu ar pagājušo gadu, tad šie patēriņi ir nosacīti vienādi. Bet, ja mēs paskatāmies pēc temperatūras, man pēc iekšējās pēc sajūtām, 2024. gada novembris ir krietni augstāks, un pēc manas sajūtas kaut kāda -3 grādi vidējā temperatūra. Bet, ja paskatāmies pagājušajā gadā, pēc internetā norādītās temperatūras, tie ir 3,4 grādi. Augstums kā sākās novembrī, un sevišķi novembra beigās, tad tagad decembra sākumā, šodien 9. decembris ir, augstums pa nakti, šo nakti bija -11 grādi. Augstums turpinās. Mājā es uzturu vidēji 22,3 grādus. Visu nedēļu āra temperatūra bija kāda aptuveni -5 grādi. Un pie temperatūras -3 līdz kaut kādiem 10 grādiem siltumsūknis patērē gan ūdens uzsildīšanai, gan mājas apsildīšanai vidēji 50 kWh. Tagad jūs varat redzēt, ka man ir nedēļas griezumā, un jūs redzat, ka katru dienu šo nedēļu man ir vidēji 50 kWh patērētas. Tad pagriezīsim uz priekšu. Redzam, jā. Mēs varam pastīties arī gada griezumā, cik tad man pa novembri ir patērēta elektroenerģija, mājas uzsildīšanai un boilera sildīšanai, tātad siltā ūdens uzsildīšanai. Un šeit jūs varat redzēt, ka novembra mēnesī, te jūs varat pastīties arī pa visiem pārējiem mēnešiem, novembrī, kad pēc manām sajūtām ārā gaisa temperatūra bija aptur vidēji -3 grādi, es esmu iztērējis 911 kWh. Ja mēs salīdzinām ar pagājušo gadu, tad pagājušajā gadā siltumsūknis iztērēja 902 kWh. Bet pēc informācijas internetā, neatkarīgās, ārgaisa temperatūra bija 3,4 grādi. Man liekas, ka šis mēnesis šajā gadā novembris bija augstāks, bet tādi tie cipari man ir. Tālāk pastīsimies, cik tad ir saražots siltums. Siltums šo nedēļu, tātad katru dienu ir saražots aptuveni 150 kWh siltuma. Tas nozīmē, ka kops, rupi runājot, ir 3. Ja mēs paskatāmies gada griezumā, kāds tad ir kops, kā jūs atceraties, gandrīz 9, bija 911 iztērēt kWh elektroenerģijas. Tas siltums ir saražots 3775. Rupi runājot, atkal mēs redzam, ka kops arī pie šiem vidēji -5 grādiem ir 3. Cik tas ir objektīvi vai neobjektīvi, bet vismaz ir no kā atspērties. Lai būtu saprotams, kā siltumsūknis strādā šajā laikā, parādīšu līkni, jo man ir ieregulēts pēc ārā gaisa temperatūras, lai temperatūru uzturētu. Un, ja mēs pastamies uz līkni, tad mēs redzam, ka līkne 36, 26, -15, 18 grādi. Pēc tādas temperatūras un iestatīta maksimālā temperatūra, tas temperatūras režīms, diapazons, ir no 22 līdz 41 grādam. Regulēšana man notiek ar telpas termostatu. Lai spriestu pilnībā, kā tas viss process notiekās, ir ļoti svarīgi, kāda temperatūra tiek ielaista grīdās. Un tāpēc mēs tur pastamies, un kā mēs redzam, pie -6, tagad jau -5, pie -6 grādiem grīdās ieiet 35,7 grādi. Atpakaļ atnāk 28,8. Rupi runājot, tie ir 7 grādi. Tas ir ļoti daudz, un tas ir viens no neekonomiskuma rādītājiem. Būs jāskatās. Pētīšu. Tas arī ir viss, ko es jums šodien gribēju parādīt. Visiem veselību, veiksmi, līdz nākamajai reizei. Ātā!